Šobrīd šajā laikā pa šobrīd mums ir pievienojusies arī ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra Zanda Kalniņa Lukaševica. Sveicināti. Labdien. Šī diena, droši vien, kā jau visiem iesākumā personīgi, ko tā nozīmē jums? Es tiešām ceru drīz ieraudzīt Rīgas ainavu bez šī staba. Un tas noteikti ir ļoti svarīgi tieši šajā brīdī, gan mums kā sabiedrībai kopumā spēt atbrīvoties, gan arī tiešām nepieļaut, ka Latvijā ir simboli, kas slavina šobrīd, burtiskā veidā slavina Krievijas agresiju pret Ukrainu. Mums pirms brīža studijā bija ģeopolitikas pētījuma centra direktors Māris Andžāns. Viņš iezīmēja tādu virkni dažādu risku plejādi, kas šiem lēmumiem un šodienas notikumiem varētu sekot. Viens no tiem, protams, bija Krievijas reakcija, kāda varētu būt gaidām. Es pieļauju, mēs visi diezgan labi varam iedomāties, kā tā varētu būt. Otrs, ko viņš arī iezīmēja, bija par to, kas varētu notikt mūsu sabiedrībā. Vai jūs varat iezīmēt, kas ir tie riski, ar ko rēķinās amatpersonas un kas ir tās rīcības, kā šos riskus mazinās? Nu, ir jāsaka, ka kopš pirmajiem pieņemtiem lēmumiem, kad Saeima pieņēma lēmumu apturēt 13. Panta darbību, pēc tam arī jau speciāli likumu tieši par pieminekļu nojaukšanu, ir bijusi arī diplomātiskā sarakste ar Krieviju, kur Krievija nav kavējusies paust savu viedokli, bet jāsaka, ka nekā jauna tajā nav. Un vienlaikus Latvija ir izmantojusi iespēju paust, kā tie lēmumi ir pieņemti, pat tiešām arī ar no skaidrs tiesiskā un morālā principa, ņemot vērā, ka šobrīd šis Krievijas militārais uzbrukums Ukrainā ir uzskatāms par agresiju, kas no starptautisko tiesību viedokļa ir smagākais un nozīmīgākais un nopietnākais noziegums pret mieru. Līdz ar to mēs uzskatām, ka tai skaitā šī pieminekļa nogāšana ir kā pretpasākums Krievijas rīcībai, un arī starptautiskās normas tieši saka, ka valstīm ir pienākums vērsties pret tādu valsti, kas pārkāp starptautiskās saistības. Šis lēmums, kas seko vai nepēc šī arī panta atcelšanas, kas paredzēja šo memoriālo būvju saglabāšanu Latvijā, šis ir viens šīs vienošanās attiecības un šie riski vai ne ar paziņojumiem, nosodījumiem, kas var sekot pēc tam. Mēs tajā pašā laikā zinām, ka mūsu kaimiņu valstī, kas nu jau pusgadu turpina tās sākto karu Ukrainā, ir arī citas metodas, citi ieroči, ko izmantot. Enerģētika, mums joprojām nav īsti skaidrs, ko gaidīt nākamajā ziemā. Kas ir šie potenciālie riski, ar kuriem Latvija reiķinās? Tie riski, es domāju, ko mēs esam vienā vai otrā mērā saskārušies jau tādā ilgākā laika posmā. Mēs zinām, ka regulāri ir šie te tiešām dezinformācijas viļņi, un tiem serko arī tādu kā sociālo tīkļu troļu uzbrukumi, mēģinot ietekmēt sabiedrisko domu Latvijā, arī Eiropā. Neapšaubām šobrīd mēs redzam šādu troļu atkal sāsinātu aktivitāti. Otra lieta, kas notiek tradicionāli un savulaik to ļoti spilgti piedzīvoja Igaunija, ir virkne kiberuzbrukumi. Tas arī ir risks, ko Latvija kā valsts ir apzinājusies jau vairākus gadus un līdz ar to arī ir stiprinājusi pārvaldes kiberspējas izturēt šādus uzbrukumus. Un enerģētika, protams, tas ir specifisks risks šobrīd. Mēs nevaram izslēgt, precīgā sakot, mums ir jābūt ļoti gataviem, ka Krievija var tiešām tā ļaunprātīgi izmantot to, ka mēs, piemēram, šobrīd joprojām esam vienā elektrības sinkronizācijas tīklā ar to. Bet nu, tādēļ arī atbildīgie dienesti, atbildīgās ministrijas, arī lielie valstu uzņēmumi veido to savu darbību, lai vajadzības gadījumā spētu nodrošināt arī Latvijas energodrošību. Tas jautājums bija nedaudz piesienoties vārdiem. Jūs sakat, mums ir jābūt gataviem, vai mēs esam gatavi? Te atbilde ir gan jā, gan nē. Mēs esam gatavojušies, mēs esam stiprinājuši savu noturību, mēs esam stiprinājuši savu kapacitāti. Vienlaikus, piemēram, ja notiek kāda strauja darbība energo jomā, neapšaubāmi uz brīdi būs traucējumi. Nu, jo teiksim, tajā arī pat gatavojoties nevar izslēgt kādus īsus pārāvumus, un es neņemu šobrīd teikt, vai tad tas īsais nozīmē minūti vai dienu vai stundu. Līdz ar to šī te gatavība ir tāda, kāda viņa ir iespējama, bet tas nenozīmē, ka kādas ietekme nav jūtama.
Viena no versijām, kas šodien izskanējos šo jautājumu, kur uzdodot ļoti daudz saka, ļoti labs jautājums, kāpēc tikai tagad šie darbi tiek veikti. Viena no tām atbildēm un versijām bija tagad, ka pēc 24. Februāra arī mūsu partneri šo mūsu soli labāk sapratīs un saprot. Tas ir arguments? Mēs ļoti rūpīgi vērtējām tiešām no šīs starptautisko tiesību viedokļa. Un jāsaka, ārlietu ministrija daudzus gadus bija ļoti nērtā un nepatīkamā situācijā, kad mums bija jāskaidro, ka izejot no šīs starpvalstu līguma, mums ir pienākums to nenojaukt. Brīdī, kad Krievija iebruka Ukrainā, tad ļoti rupji pārkāp starptautiskās tiesības, kā es minēju, tiešām tas ir nozīmīgākais un lielākais noziegums pret mieru, kur valstīm ir pienākums reaģēt. Un tajā brīdī tātad mums ir pienākums reaģēt, un otra lieta, tieši pašas Krievijas amatpersonas, tiešā veidā saista tās šī brīdī iebrukumu Ukrainā ar savulaiku padomju armijas rīcību otrā pasaules karā. Tātad pati Krievijas amatpersonas skaidri norādīja, ka šie simboli ir šī brīža Krievijas agresijas simboli. Un tātad otrs pienākums mums ir nepieļaut agresijas slavināšanu. Un tieši tas arī no starptautisko tiesību viedokļa ir devis mums iespēju šobrīd gan kā pretpasākumu, gan kā nepieļaujot agresijas slavināšanu tikt vaļā no šiem pieminekļiem. Vai šajās dienās, kopš ir sākušies pieminekļa demontāžu darbi šeit Latvijā uz vietas, jau arī mēs esam identificējuši kāds mēģinājums, nu tā teikt, iejaukties no ārpus šo procesu nodrošināšanā. Es atminos ārlietu ministra tvītu, ka ja tiks, nu tā teikt, pieķerts kāds ārvalstnieks, kurš šeit būs, tad viņš ļoti ātri dosies projām. Vai šādi incidenti ir bijuši? Es nerunāšu par konkrētiem incidentiem, bet tas, kas ir arī atkal tā gatavības pakāpe, ja, jo mēs atceramies, kas notika 10. Maijā un kādas problēmas es radīja, plus arī sabiedrības reakcija bija jābūt pārliecinātiem, ka gan mūsu drošības iespējas ir, drošības iestādes ir gatavas reaģēt. Mēs redzam tiešām, kā šobrīd šis darbs tiek ļoti rūpīgi veikts, gan arī skaidri nokomunicēt, ka šeit nebūs nekāda tolerance pret iespējām provokācijām. Un arī joprojām tagad mums ir jābūt gataviem, ka var būt kādas provokācijas, var būt kādi mēģinājumi vēl pēdējā brīdī ietekmēt situāciju Rīgā. Tādēļ ārlietu ministrs ļoti skaidri norādīja, ka tur nebūs nekāda vilcināšanās ar konkrētiem lēmumiem. Šobrīd mēs, protams, arī vērojot, gaidam šo brīdi, kad tiks demontēts šis obelisks, noslēdzot, tad ko jūs sacītu? Kas ir tā vēsts visiem mūsu līdzcilvēkiem, prognozējot, paredzot iespējamās reakcijas, iespējamo retoriku, kam tad turpmākajām dienām būt gataviem un kā to visu uztvert? Pirmkārt, tiešām, es domāju, tas ir brīdis, kad mēs varam uzelpot, ka šie simboli, kas īstenībā ir mūsu okupācijas simboli un visu laiku ir bijis kā tiešām tāds piedauzības akmens mūsu acīs, beidzot būs aizvākti. Un tie ir jāizvāc arī pārējās pašvaldībās. Šeit ir vēlreiz jāatgādina, ka arī tās pašvaldības, kas vēl to nav izdarījusi, viņām ir pienākums visu šos norādītos padomu okupācijas slavinošos tiešām novākt. Otra lieta, tiešām būt uzmanīgiem arī skatoties, lasot kādas vēstījumus sociālos tīklos, trīsreiz pārbaudīt, vai tās ir patiesas ziņas, un atcerēties, ka varbūt mēģinājumi ietekmēt mūsu sabiedrību ne tikai tiešā veidā saistīt ar pieminekli, bet kopumā satracināt sabiedrībā šo te mieru, radīt negatīvas attieksmi pret Eiropas Savienību, pret demokrātiju, jo tādā veidā mēģinot ietekmēt arī iespējamos lēmumus, kas sekos nākamās sankcijas pret Krieviju, jo mēs vēlamies, lai šie ierobežojušie pasākumi no Eiropas Savienības puses pret Krieviju varētu tikt pastiprināti. Un tam ir arī svarīgs, joprojām sabiedrības atbalsts. Paldies jums liels, tā Zanta Kalniņa Lukaševica, ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra bija pie mums studijā. Paldies!